Sveicināti, mīļie skatītāji un grāmatu lasītāji! Šoreiz nebijis notikums. Mēs atvērsim grāmatu, ko uzrakstījis ekstrēma ceļotājs Bruno Šulcs. Bruno Šulca grāmata Velo kāpiens Mustagatā ir izdota sērijā Zvaigzne Travel – ceļojumi. Svarīgi, ka lasītāji jau ir iecienījuši šīs sērijas grāmatas, jo tās stāsta ne tikai par kādu konkrētu valsti, tās geogrāfiju vai dabu, bet iepazīstina arī ar attiecīgās valsts, šinī gadījumā Ķīnas, iedzīvotājiem, viņu ikdienas paradumiem, dzīvi. Intriģējoši, ka autors to skata caur savu attieksmi, caur savām emocijām. Un sevišķie emocija netrūks tādam azartiskam cilvēkam kā Bruno Šulcam, kurš vairāk nekā pirms 15 gadiem pirmoreiz mēģināja piepildīt savu sapni, nobraucot ar velosipēdu no Elbrusa. Bet tas neizdevās, taču tapa viņa pirmā grāmata uzdrīkstēšanās būt pašam sev. Bruno bija ļoti neatlaidīgs un pēc gadiem 2008. Gadā mēģināja vēlreiz ar pašu konstruētu velosipēdu uzkāpt un veikt nobraucienu no 7546 metrus augstās Mustagatas virsotnes Ķīnā. Par to arī stāsta šī grāmata – Velo kāpiens Mustagatā – turpināt būt pašam sev. Par to arī tapusi viņa paša veidota filma, kuru demonstrēja grāmatas atvēršanas svētkos. Protams, arī autogrāfi un apsveikumi, jo tas taču ir notikums autoram un arī izdevējiem un, protams, lasītājiem. Es arī kāpēc tieši jums šīs grāmatas iznākšana interesē? Es pats esmu kalnieks, tikai motociklēm. Pamir trakts, jebkuri kalni Alpus ieskaitot tagad, bet pēc tam visi iespējami kalni savienībā. Jūs grāmatas nerakstiet? Vēl par agru. Vakar kalni man priekšā noteikti. Šī grāmata, kam tur jābūt iekšā, lai viņa būtu vērtīga? Cilvēka emocijas, pieredze, redzētais. Tas nekad nepazūd. Iznāk tā, ka viens autors sveic otru autoru. Jā, nu tā ir viena no labākajām dienām, saprotams, jo kādreiz atkal cits autors mani sveiks, ja tā kā tā ir divkārši prieks. Ko jūs gaidat no šīs grāmatas? Es varbūt jau daļai nojautis, ko Bruno tur var rakstīt. Ja kaut kur Bruno ir bijis un kaut ko apraksta, tad tas ir brīnišķīgi un es nemazāk nešaubos, ka man patiks. Pats arī esat bijis kaut kur tur tūmā, vismaz Ķīnā pie tām kalnu, kalnu grēdām? Noteikti Ķīnā, un es speciāli arī viņam vienu Ķīnas suvenīru gribu uzdāvināt. Lai viņam būtu pilns komplekss pie grāmatas, viņš pie savas grāmatas varēs to suvenīru. Tā ir laime, nesoša laime rakstniekiem. Kas tas ir pa suvenīru? Man viņš ir Somā. Es tūlītās varu parādīt. Tas ir ceļotājiem palīdzēs tikt galā ar visām likstām, kas viņus sagaida. Jo bez likstām jau neviens ceļojums nav. Un katreiz ceļojuma jābeidzās ir laimīgi, lai būtu nākošais ceļojums. Tādēļ es viņam gribu šodien arī šo te dāvināt. Galvenais man kā inženierim interesēja, vai es varu uztaisīt tādu riteni, ar ko pārspēt rekordu, ko daudz ir mēģinājuši, bet viņiem nav izdevies. Un man interesē, kur viņi ir kļūdījušies un vai es varu izdomāt pareizi. Jo, kā Erlings Kag, pasaulē slavenais ceļotājs teica, kurš ir bijis gan abos polos, gan Everestā, viņš ir teicis, ka ne jau muskuļi nosaka pirmām kārtām to iznākumu pasaulē, bet kā tas ir izdomāts, vai pareizi ir izdomāts, izplānots. Prieks, ka es nekļūdījos. Man bija mēģis pārspēt Guinness rekordu. Nevis kļūt par rekordu īpašnieku, bet pārspēt. Tās ir divas atšķirīgas lietas tomēr. Nu, neiznāca tas Guinness rekords, bet paši Guinness ir vainīgi, ko te es turēju darīt. Es par to lietu ļoti interesējos. Esmu arī runājis ar iepriekšējiem rekordu īpašniekiem, tā vēstuļu draugi esam. Un Guinness rekordi vienmēr ir atpalikuši no pasaules rekordiem. Vienmēr. Mārtiņš Acerbalu, iepriekšējais rekordu turētājs, man apsveic uzreiz pēc panākuma. Es aizsūtīju viņam materiālus, viņš teica, super, mūsu rekords ir kritis. Un tad uzzināju, kad Guinness nu apstiprinājis, viņš teica, neuztraucies, tev pietiks ar pasaules rekordu. Baigais rieks, ka mēs, mūsu visu komandu, sākot ar velomehāniķiem, velospēdu izgatavotiem, ka mēs ielikam kloķi Guinnessam.
Tas bija baigais prieks. Bija kļūt kā vientuļnieka variantu piekopt grāmatā rakstīts, tomēr paņēmāt Lindu. Tas jau bija komandas darbs. Nu, tā liekas, uzkāp viens, bet Linda ir mums skatās, ka nav uzkāpus līdz 6200 metru augstumam, līdz otrajai nometnei, un daudz nav tādas sieviešu Latvijā, kuras ir uzkāpuši tik augstu vispār. Bet pēdējo gadu mēs runājām, ka viņa nekāps augstāk. Kad viņa darbosies bāzes nometnē, palīdzēs man sanesīs pirmajai nometnē mantas, gatavos ēdienu, sameklēs tās mantas, kas vēl nepieciešams tur bāzes, un te daudz ko var nopirkt, izdiņģēt, sarunāt. Viņa zina valodas ļoti daudz, viņai tas ļoti padodās, un viņa kā organizators vienkārši bija neatsverams te pasākumā. Kā es nonācu no kārtējās bagāžas nešanas tūras, man jau gaidīja siltas vakariņas, jau viss man izmasēja pēc kāpieniem. Tas ir, nu, grāmatā, protams, tas viss ir arī aprakstīts. Kauni man patikuši vienmēr. Jau pirms Brunā? Pirms Brunā. Pēc 8. Klases skolā mums bija iespēja aizbraukt uz Kaukāzu. Tas, protams, nebija ne tūl tik augsts. Man šķiet augstākā pārēja bija 2 km, 300 metri apmēram tā. Bet kalni man patika, un man bija tāda kļūdīgi romantiska sajūta, ka jo augstāki kalni, jo labāk. Bet tad, kad nokļūst reāli augstajos kalnos un saproti, ko nozīmē īsts kābekļa bats un ko nozīmē tas, ka neviena cita vairs nav bāzes nometnē un ko nozīmē, ja tu nezini ceļu, kur ir jāiet kalnos, tad tā romantika mazliet pagaist un stājas tāds reāls. Reāls saprāts iestājas. Nē, es domāju, reālais saprāts iestājas, ka ir jādomā un ka ir patiešām par sevi jārūpējas, jo citādi, nu, tā ir spēle jā, ar dzīvību. Kalnos virs zināmas robežas palīdzēt neviens nevienam vairs nevar. Un arī tas ir jāapzinās tad, kad kaut kur reikā, lai cik bruņniecisks būtu vīrietis, ar ko tu esi kopā, viņš tevi neizglābs. Tev ir jāiet apzinoties, ko tu pats vari vai pati vari, un uz to arī jāpaļaujies. Nu, tas arī ir grāmatā aprakstīts, bet jautājums rodas tāds, vai Bruno, jūs jūtat, ka viņš novērtē to, ka viņš gribēja sasniegt Guinness rekordu, bet jūs bijāt kopā ar viņu tad? Dzīvē man šķiet, ka jā, es jūtu gan, ka viņš to novērtējis. Es gan arī taisnību sakot nedomāju, ka es biju izšķirošais faktors. Es domāju, ka ja Bruno būtu apņēmies kāpt, viņš uzkāpt jebkurā gadījumā, ar vai bez manis. Iespējams, ka viņam tas nāktos nevis 5 mēģinājumos, bet vēl kādu klāt, kaut gan grūti pateikt, jo, piemēram, 4. Mēģinājums izgāzās tāpēc, ka es pēkšņi saslimu. Mēs bijām viens no otru atkarīgi, un tādā ziņā pēdējais mēģinājums bija ļoti labs ar to, ka Bruno bija sapratis, ka virs pirmās nometnes viņš kāps viens pats, un ka es palīdzu loģistikā un zemāk par pirmo. Vai kaut kāda loma varbūt pirmās vismaz reizes bija tādai mīlestībai vai kā? Nu, mūsu gadījumā gan bija tā, ka vienošanās par kāpšanu mums tagad tā kāpa vispirms un mīlestība nāca pēc tam. Bet, kas bija pirmais, tā tad jūs tagad esat dzīves biedri? Pirmā bija vienošanās, ka mēs kāpsim šajā konkrētajā kalnā. Tas nāca vispirms. Un pēc tam? Tad visu laiku esat kopā. Es ieskaitot mazo radījumu, kas man pat labam sēž klētī. Tas sākās 1995. Gada pavasarī, kad man, gandrīz neko nezinošam par alpīnismu, radās ideja uzkāpt Eiropas augstākajā kalnā Elbrusā. Turklāt ar divlietu. Autors ir ļoti kolorīta, ļoti neparasta un ļoti interesanta personība Latvijas mērogā. Viņš ir paveicis to, par ko daudzi vispār tikai uzdrīkstas sapņot. Šī grāmata aizrauja gan ar neparasto cilvēku dzīves stāstu, gan ar šo ceļojumu aprakstu, kas nav varbūt tāds tikai biju gāju redzēju to, bet arī tas ir tāds ļoti emocionāls vēstījums par autora ceļu uz virsotni, uz šo mērķi, kā viņš pārvar pats sevi. Tā ir grāmata arī ne tikai par ceļošanu, bet tā ir grāmata par cīņu pašam ar sevi. Ko varētu gūt tieši sabiedrība, izlasot šādu grāmatu, katrs lasītājs? Lasītājs, pirmkārt, tas varētu būt interesanti tiem, kam interesē augsti kalni, kāda ir
augsti kalni. Kādi tur ir apstākļi? Ja, teiksim, ja es gribu kāpt šādos kalnos, kas man ir jāņem vērā? Kāds ekipējums man ir nepieciešams? Nu, arī varbūt var gūt tādu iespēju, kādas izjūtas mani varētu pārņemt vairāk nekā 7000 metru augstumā. Kādreiz liekas, vai tur ir tik skaisti saules spīd un tā, ka tur varētu būt tā ļoti romantiska sajūta, bet tā tas nav. Un par to jūs uzzināsiet grāmatā. Un tad vēl, protams, arī autors, tā kā šī virsota atrodas Ķīnā, Ķīnas rietumdaļā, autors arī nedaudz stāsta par Ķīnu, tieši par šo rietumdaļu, par to, kādi cilvēki tur dzīvo, kāda tur ir vide, arī kā Ķīna attīstās. Un kā jau es teicu, grāmata varētu būt interesanta tieši ar to, ka tas ir tāds emocionāls vēstījums par to, kā sasniegt savu mērķi. Atvedoties no kalna, cieši apņēmos pēc 10 gadiem atgriezties. Nē, par kāpšanu es nedomāju. Vēlējos tikai vēlreiz paskatīties uz šo kalnu, kas no manis daudz prasīs, bet vēl vairāk tevis. Un tā visi lasām Bruno Šulca jauno grāmatu, ko visu cilvēks tikai nevar izfantazēt un arī izdarīt. Bet tiem, kas fantazē un tā darboties uzreiz nav gatavi un kam ļoti patīk fantāzijas žanrs, jauna grāmata. Otrā grāmata ciklā, kas angliski saucās The Mortal Instruments, un arī var ieiet mājas lapā mortalinstruments.com un palasīt par šo triloģiju. Jo pirmā grāmata bija Kaulu pilsēta. Un autore Kasandra Klēra ir iegūsi milzu pasaules atzinību, un par viņas grāmatām Publishers Weekly, tātad izdevēja žurnāls, raksta tā. Klēras radītā atmosfēra ir trāpījusi desmitniekā. Tā sasaucas gan ar neogotiskajām šausmu filmām, gan ar Nīla Geimena mūsdienu fantāzijas žanra tendencēm. Nīls Geimens ir iemīļots arī Latvijā. Tātad lasam un gaidam trešo triloģijas grāmatu. Bet šo grāmatu es vēl neesmu pagūst izlasīt, bet es zinu, ka tas ir noteikti jāizdara. Jo tik sajūsminātas, atzinīgas atsauksmes, kā par šo grāmatu, kad Dievs bija trusis, es arī sen nebiju lasījusi. It īpaši tādēļ, ka grāmatas nosaukums ir īpatnējs un intriģējošs. Grāmatas atsauksmēs ir teikts, ka tā ir lielisks romāns par ģimeni un nezūdošām vērtībām. Es noteikti šo grāmatu lasīšu un pievērsiet tai uzmanību arī jūs. Varbūt vēlāk vēl par to parunāsim. Tiem, kuri ir lasījuši Braina Veisa grāmatu Viņa pus laika, kur nemirstība, noteikti jau būs interesanti lasīt Mīlestība nekad nebeidzas. Brains Veiss, psihiatrs. Miami Universitātes medicīnas skolas psihiatrijas katedras vadītājs un hipnozes un pagājušo dzīvju terapijas speciālists. Es domāju, ka tas jau ir pietiekami interesanti, lai grāmatu ņemtu rokā. Jo vairāk tādēļ, ka cilvēki šobrīd ļoti interesējas par psihiatriju un daudziem tā arī ir problēma, kuru tie grib pētīt. Tuvojas jāsaka, lielais kāzu laiks, vasara, rudens. Un šī grāmata ir tapusi tādā graznā iesējumā, varbūt arī domājot par šo ģimeņu laiku. Zelta mājas grāmata, jeb zinātnības magazīna. Zvaigznieva ir iesākusi izdot senās pavāru grāmatas. Šī ir grāmata, kurā ir padomi. Grāmatu var lasīt arī dēļ, nu jau zudušās, bagātās valodas. Interesanti, jautri, ļoti noderīgi. Kā, piemēram, tikt galā ar skudrām, kas ieviesušās mājas dārzā? Kā atjaunot vecus kokus? Kā veidot racionālu mājasaimniecību un risināt gan visas problēmas, gan arī dažādas ierosmes. Grāmata interesanta. Tas ir arī mūsu literārais mantojums. Un tiem, kas patiesi gribēs iedziļināties šajā grāmatā, noteikti arī interesēs
Janīnas Kursītes vārdenis, kurās var atrast nu, šos te jau zudušo vārdu skaidrojumus. Pareizs uzturs tavam ķermeņa tipam. Ajurvēdas izmantota, īpaši veselīga diēta. Autore Anjum Ananda ir indiete, kura ir izaugusi Eiropā, bet kurai ir saknes Indijā. Viņa tur arī nemitīgi viesojas un viņa vada BBC raidījumu. Šī ir pirmā ajurvēdas grāmata, kas izdota latviski, kura ir tik izstrādāta, nopietna un iedvesmojoša. Te ir gan par ķermeņa tipiem, gan par to, kādu uzturu lietot, kādu problēmu gadījumos, un, protams, klasiskais ajurvēdas uzturs un padomi. Turklāt grāmata ir ar iedvesmojošām ilustrācijām, izskatās ļoti garda, un ir taču pavasaris. Mēs varam iet dārzā, un mums nav iemesla šobrīd sūdzēties, kad kur nu mums ziemeļu valstī, mēs jau to visu nevaram, mums ir gan dārzi šobrīd, gan arī dažādi veikaliņi, kur indiešu garšvielas un citus varbūt mazāk pazīstamas pārtikas produktus var iegādāties. Un bērniem Maikls Bonds, Lācēns Padingtons, veselas divas grāmatas. Lācītis Padingtons, jeb Lācītis no Peru, kuru atrod Padingtons stacijā, un līdz ar to viņš arī iegūs šo nosaukumu Padingtons, ir ļoti, ļoti populārs tēls angliski runājošajā pasaulē. Īpaši mīļš viņš ir britiem. Bet es nešaubos, ka arī latviešu bērni iemīlēs šo brīnišķīgo Lācēnu. Un mūsu galvenā intriga. Trīdeviņa padomi Jāņu svinēšanā. Kā svinēt? Par to mēs parunāsim nākamajā raidījumā, jo mēs būsim klāt pasākumā, kurā šī grāmata tiks atvērta. Un tagad ekspres konkurss. Kādi vārdi atkārtojas Bruno Šulca pirmās un otrās grāmatas apakš virsrakstā? Zvaniet pa telefonu 25 418 418, un jūs balvā iegūsiet Bruno Šulca jauno grāmatu. Un uz tikšanos šīs sezonas pēdējā raidījumā, kur ar dziesmām, dejām mēs jau noskaņosimies Jāņiem, kā arī parunāsim par to, ko varētu likt svētkos galdā.